Tas bija 1986. gada 2. septembrī, kad radās šī persona tik jauka, iejūtīgs un spītīgs kā velns. Nu jau tev 39, no sirds vēlam tev veselību, izturību un saprātu, lai smiekli nekad nebeigtos, un lai mums katras stūra smaida, kad diena nelaga, lai kapučīno vīnogas un sarkanais martinī par rokai būtu. Ziņa cilvēks ar sirdi kā upē, kas plūst un nes gaismu sev apkārt. Pat ja dusmas reiz sprāgs kā bumba, tu vienmēr paliec īsts un paties. Ziņa dabu elpu un dzīvo ar ziediem, katrs mirklis tev savā vietā, un mēs visi zinām, tu esi gaisma, ko gribas turēt tuvumā. Makšķera rokās, miers pie ezera malā, zvaigžņu atspīdums ūdenī krīt. Puķis kā bērni, ko pacietībā audzē, tas tavs spēks un tavs klusais prieks. Tu dod citiem vairāk nekā paņem, lai arī klusībā sirdi paslēp. Jūtīgums tavs, tas nav vājums, tas ir spēks, kas tevi dara lielu. Lai gadi nāk ar mieru un prieku, lai draugi stāv vienmēr tev blakus. Tu esi dzejolis dzīves ainavā, kur katra rinda paties spēks. Ziņa cilvēks ar sirdi kā upē, kas plūst un nes gaismu sev apkārt. Pat ja dusmas reiz sprāgs kā bumba, tu vienmēr paliec īsts un paties. Ziņa dabu elpu un dzīvo ar ziediem, katrs mirklis tev savā vietā, un mēs visi zinām, tu esi gaisma, ko gribas turēt tuvumā. Dzimšanas diena ir tikai mirklis, bet tu vesels stāsts, kurš turpināsies rīt. Ziņa cilvēks ar sirdi kā upē, kas plūst un nes gaismu sev apkārt. Pat ja dusmas reiz sprāgs kā bumba, tu vienmēr paliec īsts un paties. Ziņa dabu elpu un dzīvo ar ziediem, katrs mirklis tev savā vietā, un mēs visi zinām, tu esi gaisma, ko gribas turēt